Lasīju, ka Putins jau ārzemju vizītēs ir devies. Re, pavisam nesen Mongolijā ir bijis. Pagaidz, domāju, ka tiklīdz viņš pamatīs Krieviju, viņu uzreiz arestēs. Vai tad ne? Tiekam skaidrībā, kā darbojās starptautiskās krimināla tiesas izdotais arests. Ja tu esi dzirdējis par Hāgu, ka tur gaida kara noziedzniekus, tad zini, runa ir tieši par starptautisko kriminālu tiesu, kas atrodas šajā Nīderlandes pilsētā. Tā dibināta jau pirms vairāk kā 20 gadiem un specializējas krimināla atbildības izvērtēšanā tieši genocīda, kara noziegumu un noziegumu pret cilvēci gadījumos. Tā ir neatkarīga un patstāvīga tiesa, kas tomēr paļaujas uz valstīm, kas parakstīja starptautiskās krimināla tiesas Romas statūtus. Jo pašai tiesai nav savas policijas, kas apsūdzētos var aizturēt. To var darīt konkrētas valsts varas iestādes. Ir valstis, kas neatzīst starptautiskās krimināla tiesas jurisdikciju, piemēram, Krievija un ASV. Tad ir valstis, kas parakstīja starptautiskās krimināla tiesas Romas statūtus, taču neratificēja tos. Piemēram, Ukraina, kura parakstīja statūtus 2000. Gadā, bet ratificēja tos tikai 2024. Gada augustā. Arī Armēnija izdarīja to tikai 2023. Gada oktobrī. Kāpēc tas ir svarīgi? Jo tad valstīm ir jāpilda tiesas izdotie lēmumiem. Piemēram, jāarestē apsūdzētais. 2024. Gada 17. Martā starptautiskā krimināla tiesa izdevusi Krievijas prezidenta Vladimira Putina un bērnu tiesībsardes Marijas Ļvovas Belovas aresta orderi par ukraiņu bērnu deportāciju. Septembra sākumā Vladimirs Putins devās uz Mongoliju. Šī valsts ir ratificējusi starptautiskā krimināla tiesas Romas statūtus, un tai būtu jāiztur Putins. Taču tas nenotika. Vai Mongolija komentēja savu lēmumu? Uzreiz pēc vizītes politiko parādījās Mongolijas valdības pārstāvja atbilde. Iemesli Putina aresta ignorēšanai, valsts neutralitāte un enerģētiskā atkarība no Krievijas. Vai Mongoliju var sodīt par starptautiskās krimināla tiesas lēmuma nepildīšanu? Tiesību eksperti saka, valsti var saukt pie atbildības, taču nopietnu sankciju nebūs. Starptautiskai krimināla tiesai vienkārši nav tādu tiesību. Raksti komentāros, ko tu domā par šo situāciju un spied patīk, lai vairāk cilvēku pamana šo video.